Re, viss ēters ir te! Latvijā ar vēzi saslimst mazāk cilvēku nekā, piemēram, Vācijā, Norvēģijā vai Dānijā. Tā ir labā ziņa. Diemžēl sliktā, ka mirstība no vēža mums ir lielāka ne tikai starp šīm minētajām, bet arī starp Baltijas valstīm. Un viens no iemesliem – kvalitātes atšķirības dažādās slimnīcās. Pasaules banka izpētījusi, ka pie mums ķirurģiskas operācijas atšķiras tik ļoti, ka nonākot vienā vai otrā slimnīcā, pacienta iespējas izdzīvot vai nomirt var atšķirties pat 13 reižu. Ko varam darīt un ko darām? Vairāk par to Odita Krenberga. Latvijā vēzi operē daudzās slimnīcās, bet ja slimnīca maza, pacientu maza un ķirurgam nav treniņa, tad rezultātā valsts iztērē naudu, bet galvenais – pacienti maksā ar dzīvību tā vietā, lai tiktu pie kvalificēta ārsta. Pārliecība, ko pauž daudzi mediķi, vēzes nav jāārstē visur, bet specializētos centros, kur ar katru pacientu strādā ārstu komanda, kas spēj kopā atrast labāko risinājumu. Un lūk komentārs. Mēs redzam, ka Eiropas Savienībā ļoti daudz valsts, kas šos mājas darbus, kas ir šodien mums veicami, ir izveikuši jau krietni agrāk, iepriekšējās desmitgadēs. Svarīgi koncentrēt šos pacientus centros, jo tad ārsti, kas strādā šiem pacientiem, viņiem ir šī pacientu apriduma, šī pieredze veidojās. Latvijā vislielākā prakse vēža operēšanā ir onkoloģijas centrā. Te notiek 65 līdz 70% visu vēža operāciju. Un lepojas, ka ir ieviesti Eiropas standarti, bet apstākļi, kādos tur strādā ārsti, šķiet vissliktākie. Un par to video. Šīs ir operācijas bloka durvis, kurām vajadzētu būt automātiskām, bet tās nevaras. Šī ir operācija galdi, kura mehānika ir salūzus, un arī tie, kuri darbojas, māsām ir jāregulē rokām. Dažkārt operāciju laikā cilājot 100 kg pacientus. Te varētu būt 12 operāciju galdi, bet darbojas tikai 9. No sienām nokritušās flīzes pakāpeniski tiek aizlāpītas. Daļa izlietņa, kur ķirurgiem jāmazgā rokas, ir nelietojamas. Bet ārstu atpūtas istaba izskatās kā padomju laikos. Tomēr te notiek visvairāk vēža operāciju Latvijā un arī viss sarežģītākās. Mūsu dakteri ir apkopojuši datus par resnās zarnas vēža pacientiem, jā, tie, kuri operēti pie mums onkoloģijas centrā. Un salīdzinājumu ar otru stacionāru, tad sanāca tā, ka mūsu pacienti dzīvo 5 gadus nodzīvo par 17% vairāk. Ja, onkoloģijā tas ir ļoti liels skaitlis. Bet klīnikas vadītājs ir sašutis, ka tā vietā, lai atbalstītu zelta standartu attīstību, Austrumu klīniskā universitātes slimnīca, kas pārvalda abus stacionārus, grib piespiest onkoloģijas centra ķirurgus pārcelties uz Gaiļazarēku. Tur patiešām ir skaisti izremontētas operāciju zāles, bet onkologi uzskaita virkni mīnusu. Intensīvā terapija izvietota pārāk tālu no operāciju zālēm un ar piedāvātajām sešām esot par maz. Tas nozīmē kaukšot rindas un nevarēšot arī īstenot nākotnes plānus, piemēram, izveidot krūts vēža operāciju zāli, kur pacientis var apstarot jau operāciju laikā un vēlāk nav mēneša garumā jābraukā vēl uz staru terapijas procedūrām. Mēs gribam attīstīt ne tikai onkoķirurģi, bet vispār onkoloģiju kā tādu vienā vietā visu koncentrēt. Mēs gribam plānojam izveidot šeit nacionālo vēža centru, protams, neatdaloties no Rakusa, ja, bet tādā veidā mēs būtu Eiropas tīklā un arī dabūtu piesaistīt arī Eiropas finansējumu. Pagaidām mūsos neieklausās. Kolēģi argumentos pamatojumu redz arī Gaiļazara operāciju dienesta vadītājs. Es uzskatu, ka es jau drīkstu pateikt tā, kā es to domāju, un kam var citi piekrist, nepiekrist. Es domāju, ka viņi strādā savu lielu apjomu darbu, arī zināmā mērā arī nedaudz atšķirīgu, gan pēc metodēm, gan pēc rakstura un tā tālāk. Un, ka ir atsevišķa operācija loks, tam ir arī daudz plusi. Arī onkoloģiskie pacienti ir īpaši gan savu problēmu dēļ, smaguma dēļ,
Un viņiem, protams, vajag veltīt arī īpašu uzmanību. Un viņas pilnīgi visu sajaukt kopā ar neatliekamo. Tas ir filozofisks jautājums. Savukārt, Austrumu slimnīcas vadība onkologu argumentus noraida un datus par to, ka starp abiem stacionāriem, ko šķir tikai viens pagalms pacientu dzīves ilgums 5 gadu laikā pēc veiktajām zarnu operācijām, šādi atšķiras par labu onkoloģijas centram, arī apšauba. Jo te nesot ņemts vērā tas, ka Gaiļazara stacionāri rādītāji objektīvi var būt sliktāki, jo tur veic arī neatliekamās operācijas, kur mirstība ir biežāka. Turklāt, onkologiem piedāvāto jauno operāciju zāļu skaitu Gaiļazarā varot arī palielināt. Intensīvās terapijas attālumu kompensēt ar pēcoperācijas atmodinātavu istabām un tomēr lēmums tapšot kopīgi. Lai rastu vienotu risinājumu pēc iespējas, mēs tiešām negribam šī gadījumā pieņemt kaut kādus lēmumus no spēka pozīcijām. Mēs gribam atrast labāko risinājumu. Ja labākais risinājums būs tāds, kad ir jāremontē, jāmeklē finanšu līdzekļu un jāremontē onkoloģijas centra operācijas zāles, mēs noteikti to darīsim. Es neuzskatu, ka šobrīd ir kāds konflikts. Es domāju, ka tā ir tāda joprojām diskusija. Varbūt brīžiem varbūt ar kādu asāku argumentāciju, bet mēs joprojām sarunājamies un mēģinām atrast risinājumu. Bet onkologu pusē nostāja ir stingri principiāli. Ja es tā konkrēti par sevi varu pateikt, ja nolems tā un neņems mūsu viedokli vērā un nolems, ka mums būs jāiet uz turien, es aiziešu no rakusa. Ja, es te netaisos atpalikt. Uz kuriņu? Es kaut kādus, kur rajona slimnīca aiziešu strādāšu, manas pēc. Man ir kaut savi principi. Ja. Savu uzskatu, pie kuriem es ir turēšos. Slimnīcas vadība galīgo lēmumu solīja jau drīz līdz gada beigām.